Nu, ko man mīļie, te nu ir mana dzīve ar visām būšanām un nebūšanām un sapni par savu privātu praksi. Var jau būt, ka man nevajag jums to visu stāstīt un rādīt, bet ja jūs varat mācīties no manām veiksmēm un neveiksmēm, tad es jums gribētu pajautāt, vai tas ir daudz prasīts būt mīlētai. Jau šo svētdien, 10:30, LTV 1.